Ogres uz Lielvārdu, Ķegumu, Taurupas, Suntažiem vai kādu citu rajonu pagastu var nokļūt, izmantojot kādu no 26 rajonu pasažieru pārvadājumu maršrutiem. Tos līdz šim plānoja rajonu padomi, pēc tam tie tiks saskaņoti ar autotransporta direkciju. Arī reģionālo pasažieru pārvadātāju konkursu rīkotājs un līguma slēdzējs ar autobusu parku bija rajonu padomi. Manā skatījumā noteikti būtu jānodod pasažieru pārvadājumu plānošana reģioniem, jo šobrīd tā būtu tā saikne, kas turpinātu rajona funkcijas ar sadarbībā ar pašvaldībām un tiešām patiesi domāt par to, lai rajona iedzīvotāji visi tiktu uz centru. Satiksmes ministrija pēdējā brīdī gan ir pārdomājusi un vēlas autotransporta direkcijas pārziņā nodot arī reģionālos pārvadājumus, jo viņa prāt tas tiktu darīts daudz racionālāk. Līdz šim autotransporta direkcija plānoja tikai starppilsētu maršrutus. Jautājums, kā to dara? Cik atbildīgi, cik profesionāli, cik operatīvi un pēc kādiem konkrētiem kritērijiem, lai varētu izvērtēt jo faktisko katra rajona, katra reģiona nepieciešamība. Nevis mehānisku nogriešanu un automātisku saīsināšanu, neanalizējot katra reģiona, katra, pagasta īpatnības un to vajadzības. Arī pasažieri nav pārliecināti, vai galvaspilsētas ierēģi neaizmirsīs arī par lauku iedzīvotāju interesēm. Tur jābūt koordinācijai, kā normālā valstī, tam jābūt. Tur ir viss jāizskaitļo ļoti precīzi, ļoti sausi, jāapskatās, jāņem vērā arī katra reģiona īpatnības un vietējie iedzīvotāju vēlmes, un tad ir jāizdara lēmums, vienkārši jāpiestrādā pie šī jautājuma. Satiksmes ministrijas izstrādātais priekšlikums paredz ietaupīt 1 miljonu latu.